Labdien visiem! Šodienas informācija būs noderīga tiem cilvēkiem, kuri meklē jaunas iespējas, kuri meklē papildus ienākumus un kuri ir mērķtiecīgi un grib dzīvē sasniegt daudz ko jaunu, iepazīt jaunus cilvēkus, pilnveidoties un dzīvot interesanti. Ja jums tas nav aktuāli, tad šī informācija jums nebūs aktuāla un varat vienkārši laiku netērēt. Un vispirms iepazīsimies. Mani sauc Sandra Podziņa. Biznesu internetā jau veidoju daudzus gadus, vairāk kā 10 gadus. Esmu pieredzējusi daudz un dažādus projektus, dažādas kompānijas. Un man ir ļoti liela pieredze. Esmu gan pelnījusi, gan zaudējusi, gan esmu neieredzējusi šo biznesu, gan atkal iemīlējusi un dalos informācijā un savā pieredzē ar citiem cilvēkiem. Tā kā, ja jums ir interesanti uzzināt, kā internetā var pelnīt, tad esiet kopā ar mani šo laiku. Un sāksim ar pašu galveno. Kas mūsdienu cilvēkam šobrīd ir svarīgākais? Pēc manām domām, protams, tās ir daudzas lietas, bet vienas no galvenākajām tā ir veselība, mīlestība, nu, un, protams, arī nauda. Un tagad sākumā mazliet parunāsim par naudu. Gribu tagad mazliet vēl parunāt par naudas iegūšanas termiņiem. Henry Ford, noteikti jūs visi ziniet, tas ir amerikāņu uzņēmējs, Ford Motor Company dibinātājs. Viņam vajadzēja 23 gadus, lai nopelnītu pirmo miljārdu. Sams Waltons, par viņu ir arī uzņemta filma, es viņu skatījos un tiešām tad seriāls ļoti aizraujoši, iesaku noskatīties. Tas ir vislabāk pazīstams kā Walmart dibinātājs. Pirmo miljārdu nopelnīt pēc 20 gadiem kārtīga darba. Tātad tas arī 20. gadsimts. Un tagad jau 21. gadsimtā, 20. gadsimta beigās, Bills Gates, tas ir Amerikas Savienoto Valstu uzņēmējs, filantrops, investors un programmētājs. Un, lai viņš nopelnītu pirmo miljārdu, viņam vajadzēja 12 gadus. Jeffries Prestons Bezos ir amerikāņu tehnoloģiju uzņēmējs un investors, un mēs viņu zinām kā Amazon.com dibinātāji. Viņam vajadzēja jau tikai 3 gadus, lai nopelnītu pirmo miljārdu. Un mēs redzam, ka šobrīd 21. gadsimtā, kad ir internets, nopelnīt naudu ir daudz ātrāk, vieglāk, ja jums ir zināšana. Un tagad es mazliet padalīšos ar cipariem. Tātad internets mums dod lieliskas iespējas, viņš mums dod ātras iespējas un lielas un kā ķīniešu sakām vārds saka, labākais laiks koka stādīšanai bija pirms 20 gadiem. Nākamais labākais laiks ir šodien. Tā kā ieskatieties cipros un padomājiet. Un klausoties šajos cipros, padomājiet, vai šī biznesa industrija, par ko es gribu ar jums parunāt, jums liekas stabila, droša. Tātad, šī nozare pasaulē ieņem pirmo vietu kā visstraujāk augošā ekonomikas sistēmā. Gada pieauguma sastāda 20-30% gadā. Nozares kopējais pārdošanas apjoms ir vairāk kā 153 miljardi dolāri gadā. Šobrīd tie cipari ir daudz lielāki, jo laiks mainās mums ļoti strauji, un katru dienu šajā biznesa industrijā pievienojās ap 60 tūkstošiem cilvēku. Speciālisti Amerikā ir pierādījuši, ka 21. gadsimtā 70% uzņēmumu pasaulē strādās pēc šī biznesa principiem. Šajā nozarē vairāk kā 20 miljonu cilvēku strādā profesionāli, 50 miljonu strādā nepilnu slodzi. Piemēram, šī profesija ir pat jau Amerikā viņu apgūst institūtos, akadēmijās, un Krievijā šī profesija ir arī jau
nu, kā numeroloģi, nu, ar numuru jau, ja, ka viņa jau ir ritīga profesija. To, ko cilvēki, ko 20 miljonu cilvēku strādā profesionāli, ja, jo tā ir profesija. Un tur tiešām ir vajadzīgas daudz vispusīgas zināšanas. Amerikā aptuveni 400 tūkstoši cilvēku, pateicoties šim biznesam, ir kļuvuši miljonāri. Katru dienu pasaulē 50 un vairāk cilvēku kļūst par miljonāriem, pateicoties šai industrijai. Gribu jums vēl tikai atgādināt, ka šie cipari tagad jau ir daudz lielāki. Tā, un par pierādījumu tam, ka šī nozare ieņem nopietnu vietu pasaules ekonomikā, vairāk kā 20 šīs nozares kompānijas akcijas tiek tirgotas arī Ņujorkas fondu biržā. Tas arī kaut ko nozīmē. Ko bagātākie cilvēki pasaulē saka par šo biznesu? Warrens Buffett, amerikāņu investors uzņēmējs, viens no pasaules bagātākajiem cilvēkiem, saka, ka investīcijas vienā no tām viņam bijušas vienas no veiksmīgākajām investīcijām. Un viņam pašam pieder vairākas, kā jūs, es domāju, jau nopratāt, runa ir par tīklu veidu mārketingu, viņam pieder vairākas tādas kompānijas. Richards Bransons. Tas ir angļu biznesa magnāts, vislabāk zināms kā Čepsiļas kompānija lielās Virgin Group izveidotājs un īpašnieks. Viņš izteicās, ka turpmākos 20-30 gadus visvairāk darba vietas dos mazie uzņēmēji un tīkla marketinga kompānijas. Un to mēs šobrīd arī varam redzēt, kā pa šiem dažiem gadiem ir mainījusies situācija un ir ļoti daudz cilvēki nākuši klāt šajos šajā biznesā, ja, šajās daudzajās kompānijās. Bills Clintons, tas ir bijušais Amerikas prezidents, izteicās, ka tīklaveida mārketings palīdz augt Amerikas ekonomikai un palīdz saglabāt dzīvu lielo Amerikas sapni priekš miljoniem iedzīvotāju. Jo kā jūs sākumā dzirdējāt, ka pateicoties šim biznesam, daudz cilvēki kļūst par miljonāriem. Un ko vēl es gribu pieminēt? Šeit jūs redzat daudzas zvaigznes, pazīstamas. Carmenu Electro, Cristiano Ronaldo, Hulku Hoganu, kas mums ir vēl Chuck Norrisu, Meganu Foxu. Tie cilvēki, tās ir zvaigznes sporta un kino, kuri nekautrējās stāstīt par šīm kompānijām. Amerikā un, piemēram, arī Krievijā, šis biznes ir atzīts daudz vairāk. Amerikā par to attiecās kā pret nopietnu biznesu. Mums, diemžēl, Latvijā, Eiropā ir sabojājis attieksmi pret šo biznesu mūsu atmiņas, ko mēs atceramies, kā šo biznesu taisīja 10-20 gadu atpakaļ. Kad pa ielām skraidīja ar tīklainām somām, gāja iekšā dažādos kantoros un piedāvāja dažādus produktus. Un tas mums ir atstājis tādu iespaidu, nu, ka tas nekas labs nav staigāt ar tīkliņiem un tirgoties. Un šis biznes ir sevi pierādījis. Šis biznes arī sev pierādījis kā ļoti spēcīgu, nopietnu, strādājošu biznesa modeli, kas dod iespēju cilvēkam mainīt savu dzīvi. Šim biznesam ir vairāk gan kā 70 gadu, un par šo laiku tas ir tiešām parādījis, ka tas ir nopietnas biznes. Tas ir spēcīgs instruments un, protams, arī liels darbs. Tīkla mārketings vinnēs ar citiem biznesiem ar to, ka tas ir pieejams visiem, ka ir minimāli riski, garantēta apmācība, viegli strādāt visā pasaulē un veidot komandu. Un ja jūs esat pietiekami ambiciozi, lai ietu līdz galam un saglabātu deksmi, ejot uz augstākiem biznesa līmeņiem, tad tīkla veida mārketings būs jums vislabākā izvēle. Jūs, protams, varat iet savu ceļu, bet kopā ar kompāniju, kur jau viss ir gatavs,
kur jums būs starptautiskais bizness, jums jau ir savaražošana, loģistika, grāmatvedība, visi sertifikāti, inovatīva tehnoloģija, kas nekur vienam citam nav, online biznes, brīvs darba grafiks, progresīvs marketinga plāns, jaunu valstu atvēršana, partneru apmācības, izaugsme, ceļojumi un pasākumi. Un to jūs visu varat iegūt kopā, sadarbojoties, kļūstot par partneri IPL kompānijā. Tā kā tā ir jūsu izvēle, un mēs ļoti būtu priecīgi redzēt jūs arī savā komandā. Tā kā es pateicos par jūsu uzmanību, vēlos savu prezentāciju noslēgt ar amerikāņu rakstnieka Ričarda Baha teicienu: ja vēlaties iegūt to, kas jums nekad nav bijis, sāciet darīt to, ko nekad neesat darījis. Varat sazināties ar mani Instagramā, Sandra Podziņa, šeit viss ir rakstīts, tāpat tās arī būs links apakšā zem video. Tā kā iesaku jums pieteikties uz bezmaksas konsultāciju, un es jums pastāstīšu pirmos soļus, kas jums ir jādara, lai sāktu sadarboties ar šo lielisko kompāniju. Ar jums bija kopā Sandra Podziņa, un visu labu!